Astrida Lindgrēne ir zviedru rakstniece, sarakstījusi daudz brīnišķīgas grāmatas bērniem. Brāļa Lauvas sirdis, Roņa Laupītāja meita, Pepija Garzeķe. Bet šodien brālītis un Karlsons, kas dzīvo uz jumta. Stokholmā kādā pavisam parastā ielā, pavisam parastā namā dzīvoja kāda pavisam parasta ģimene – Svantesoni. Šajā ģimenē bija pavisam parasts tēvs, pavisam parasta māte un trīs pavisam parasti bērni – Bosse, Beta un brālītis. Es neesmu parasts zēns, brālītis mēdz sacīt, bet viņš runā aplamības. Protams, viņš ir pavisam parasts zēns. Pasaulē taču ir tik daudz 7 gadus vecu zēnu ar zilām acīm, strupu degunteli, netīrām ausīm. Šo zēnu bikšeles ceļgalos alleži ir saplīsušas un skaidrs, ka brālītis arī ir tāds pavisam parasts zēns. Bosam ir 15 gadu. Viņš vairāk jūsmo par futbolu nekā par mācīšanos, tāpēc arī viņš ir pavisam parasts zēns. Betai ir 14 gadu un viņa staigā ar zirgastē uzsietiem matiem, tāpat kā visas citas parastās meitenes. Visā mājā ir tikai viena neparasta persona – Karlsons, kas dzīvo uz jumta. Jā, Karlsons, kas dzīvo uz jumta, un tas vien jau ir neparasti. Var jau būt, ka citās pilsētās tā notiek, taču Stokholmā gan neviens nedzīvo mazā atsevišķā namiņā uz jumta, bet re, Karlsons dzīvo. Viņš ir ļoti mazs, apaļš, pašapzinīgs cilvēciņš un turklāt prot lidot. Ar lidmašīnu un helikopteru visi cilvēki prot lidot, bet vienīgi Karlsons prot lidot pats. Viņš tikai pagriež podziņu, kas atrodas uz viņa vēdera netālu no nabas, un tuliņu uz viņa muguras ierūcas smalki izgudrots motoriņš. Karlsons brītiņu nogaida, kamēr motors taisa pirmos apgriezienus. Kad motors sāk strādāt ar pilnu jaudu, Karlsons paceļas gaisā un slīd cēli un cienīgi gluži kā kantora šefs, ja vispār var iedomāties kantora šefu ar motoru uz muguras. Karlsons jūtas lieliski savā namiņā uz jumta. Vakaros viņš sēž uz lieveņa kāpnītēm, sūc pīpīt un raugās zvaigznēs. Uz jumta zvaigznes var saskatīt, protams, daudz labāk nekā no mājas, tāpēc jābrīnas, kāpēc uz jumta nedzīvo vairāk cilvēku. Mājas iemītnieki acīm redzot nezina, ka var dzīvot uz jumta. Viņi pat nezina, ka tur augšā atrodas Karlsona namiņš, jo tas labi paslēpts aiz liela dūmeņa. Un vispār, vai tad lielie cilvēki pamanīs tādu mazu namiņu, kaut arī pret to pakluptu? Reiz Karlsona namiņu pamanīja kāds skursteņslauķis, kas grasījās tīrīt dūmeni. Viņš ļoti izbrīnījās un sevī noteica – savādi masa namiņš. Gandrīz vai neticami, bet te nu dien ir masa namiņš, lai nu kā arī tas šeit nokļuvis. Tad viņš sāka tīrīt dūmiņu, namiņu aizmirs un nekad par to vairs neiedomājās. Brālītis bija ļoti priecīgs, ka iepazinās ar Karlsonu, jo tiklīdz atlidoja Karlsons, tā sākās uztraucoši notikumi. Varbūt Karlsons arī priecājas par šo iepazīšanos, jo lai nu tas būtu kā būdams, bet dzīvot vientuļi namiņā, par kuru neviens nemaz nezin, nav visai omulīgi. Protams, ir jauki, ja lidojot garām kāds tev uzsauc – čau, čau, Karlson! Karlsons un brālītis iepazinās vienā no tām nelāgajām dienām, kad nav ne mazākā prieka būt par brālīti. Parasti brālītis jūtas lieliski, jo viņš taču ir visas ģimenes mīlulītis, ko visi lolo un lutina. Tomēr dažreiz viņam nemaz neveicis. Māmiņa viņu rāja, kā atkal saplēstas bikses, bet tas sauc noslauki degunu, bet tētis pukojas, ka viņš laikus nav pārnācis mājās no skolas. Kas tā par slaistīšanos pa ielām, tētis sacīja. Slaistīšanās pa ielām. Tētis taču nezin, ka brālītis saticis uz ielas sunīti, mazu, skaistu sunīti, kas bija apošņājis brālīti, luncinājis astīti, labprāt gribēja kļūt par brālīša sunīti. Bijis tas atkarīgs no brālīša, tad sunīts tuliņ būtu viņa. Bet tētis un māmiņa par nelaimi negrib, ka mājās ir sunīts. Turklāt ielas stūrī parādījās kāda sieviete un sauca – Riki, Riki, Riki! Brālītis tad saprata, ka sunīts nebūs viņa.
Tā vien liekas, ka man visu mūžu būs jānodzīvo bez sunīša, brālīts sarūktināts noteicis šajā nelāgajā dienā. Tev māmiņa ir tētis, Bose un Beta vienmēr turas kopā, tikai man nav neviena. Millī, tev taču esam mēs visi, māmiņa izsaucās. Nesu te viss, brālīts atteica vēl skumjāk, jo pēkšņi viņam likās, ka tiešām visā pasaulē viņam nav neviena. Kaut kas viņam tomēr bija, sava paša istaba, un tajā viņš iegāja. Bija gaišs, jauks pavasara vakars un logi atvērti. Baltie aizkari viegli plīvoja, it kā māda bija blāvajām zvaigznēm pie pavasara debesīm. Brālīts piegāja pie loga un lūkojās ārā. Viņš domāja par jauko sunīti un prātoja, diez ko tas tagad dara. Varbūt guļ grozā kaut kur virtuves kaktā un blakus grozam, varbūt sēž cits puisēns, nevis brālīts. Glauda sunīši pinkai no galviņu un saka, Riki, tu esi brīnišķīgs suns. Brālīts smagi nopūtās, tad viņš izdzirda vieglu dūkoņu. Tā kļuva stiprāka un gar loga rāmi aizlidoja mazs apaļš vīriņš. Tas bija Karlsons, kas dzīvoja uz jumta, bet toreiz brālīts to vēl nezināja. Karlsons tikai uzmeta brālītim ilgu un vērīgu skatienu un aizlidoja tālāk. Viņš uzlidoja uz pretējās mājas jumta, apmeta loku ap dūmeni un tad griezās atpakaļ pie brālīša loga. Nu jau viņš lidoja ašāk un gluži kā īsta lidmašīna aiztraucās garām brālītim. Tā viņš laidelējās vairākas reizes, un brālīts tikai klusi stāvēja pie loga un jūta saltas tirpas, jo ne jau katru dienu gar logu lidinās mazi apaļi cilvēciņi. Tad Karlsons samazināja ātrumu un pielaidās pie pašas palodzes un teica – Čau, čau! Vai drīkst uz brītiņu še nolaisties? Jā, lūdzu, brālīts atbildēja un piebilda – Vai nav grūti tā lidot? Itin nemaz, man tas nav grūti, jo esmu pasaulē labākais lidotājs. Taču, kuram katram ķēpausim to gan neieteiktu darīt? Karlsons svarīgi paziņoja. Brālīts nodomāja, ka tas ķēpausis laikam ir viņš, un tuliņ izlēma nekad nemēģināt lidot. Kā tevi sauc? Karlsons vaicāja. Par brālīti īstenībā gan esmu Svante Svantesons, brālīts atbildēja. Vai, kur savādi, bet mani sauc par Karlsonu, tikai par Karlsonu. Čau, čau, brālīt, Karlsons sacīja. Čau, čau, brālīts atbildēja. Cik tev gadu, Karlsons tincināja. 7, brālīts atteica. Jauki, parunāsimies, Karlsons ierosināja. Aši viņš pārsvieda resnās kājeles pār palodzi un atradās istabā. Bet cik tev gadu? Brālīts painteresējās, jo viņam šķita, ka Karlsons izturas pārlāk bērnišķīgi, lai būtu pieaudzis. Cik man gadu? Varu tev tikai teikt, ka esmu vīrs pašos spēka gados, Karlsons atbildēja. Brālītim nebija īsti skaidrs, ko nozīmē vīrs pašo spēka gados. Varbūt arī viņš ir pašo spēka gados, tikai pats to nezina, tāpēc piesardzīgi vaicāja. Kuri tad ir tie spēka gadi? Itin visi, Karlsons pašapmierināts atteica, vismaz tā ir ar mani. Esmu skaists, gudrs, diezgan tukls, kā jau vīrs spēka gados, viņš piebilda. Tad viņš piegāja pie grāmatu plaukta un paņēma tvaika mašīnu, kas stāvēja uz plaukta. Iedarbināsim to! Karlsons izlēma. Vai Karlsons un brālīts iedarbinās tvaika mašīnu? To tu uzzināsi rīt, bet tagad uz redzēšanos!